Diezgan sarežģīti ir uzstāties pašam pēdējam, un varu pateikt viennozīmīgi, ka 80% no tā, ko jūs jau dzirdējāt, principā, varbūt es atkārtošu tikai ar dažām varbūt niansēm, ja tā varētu teikt. Pirmkārt, tā, par pašu uzņēmumu mēs esam gan jauns uzņēmums. Pēc pāris nedēļām mēs svinēsim 25 gadus, tā kā nekas tas daudz nav. Bet mūsu galvenā nodarbe ir tieši ģeogrāfiskās informācijas sistēmas, un mēs pārstāvam vienu no vadošajiem ražotājiem. Uzreiz jāsaka paldies organizatoriem, jo tas pieteikums, kas ir programmā, GIS pielietojums iekštelpās, nu, tas skan diezgan tā interesanti, ja, no dažādiem apstākļiem, jo tomēr ģeogrāfija tas ir par vidi, par, teiksim tā, plašākiem mērogiem un par savādāku detalizāciju nekā parasti rēkām. Bet nu, tā vai citādi. Kā es minēju, mēs pārstāvu vienu no vadošajiem pasaules ražotājiem GIS tehnoloģijās, tas ir ESRI, un īstenībā es varētu te pavadīt visu šo laiku, vienkārši mēģinot uzskaitīt visus produktus, ko šis ražotājs ražo, kā arī pakalpojums, vēl kaut kādas lietas, ja? Bet es mēģināšu koncentrēties vairāk tieši tas, kas varētu saistīties ar nekustāmo īpašumu apsaimniekošanu, pilsētu plānošanu un līdzīgām lietām. Jā. Ja arī, teiksim tā, šis ražotājs var piedāvāt ļoti daudz un visdažādākos produktus, tad jautājums parādās diezgan tāds būtisks, kas no tā visa tad gan. Kāda jēga no tā visa, ja, teiksim, tā pamatējīga un tas lielākais iegums, manuprāt, ko es redzu šobrīd, tas ir, ka ražotājs piedāvā vienotu platformu. Vienotu platformu visdažādāko uzdevumu risināšanai. Tāds apakšvirsraksts, ko es gribētu teikt, tas ir mūsdienu tehnoloģijas, tie ir kompleksi dati un aiziesim līdz tiem vienkāršajiem risinājumiem. Tātad šo jau jūs dzirdējāt vairāku runātāju prezentācijās, varbūt es nepieskatīju, tāda risinājuma ir arī ESRI. Tāpatās arī, ja mēs runājam par papildināto realitāti, jā, nu, varbūt tikai ar to atšķirība, jā, ka dati jau lielā daudzumā visiem uzņēmumiem ir, jautājums, vai šos datus var pieslēgt klāt pie šīs papildinātās realitātes. Jā, tad tur ir speciāli risinājumi, kas to var izdarīt. Tas ir interesanti inženierkomunikācija uzņēmumiem, kā arī otrā bildē var redzēt, ka tas arī var tikt izmantots iekštelpās, jā, pieņemsim navigācijai. Un arī mēs dzirdējām diezgan daudz, ka ir visdažādākie sensori, arī ģisā šos sensorus pielieto, bet, nu, tieksim tā, vēsture šiem sensoru attēlošanai kartē ir diezgan sena. Tas kreisajā pusē tas produkts, kas saucās GeoM servers, viņš radās sen, jau labu laiku atpakaļ. Protams, var parādījās sensori, viņam tas pielietojums bija diezgan tāds, diezgan plašs, ja jūs atceraties, bija tāds sociālais tīkls Tinders un arī Twitters un arī kas tik tur vēl nebija. Un tad ir bija dziļi vienaldzīgi šim risinājumam, no kāda avota paņemt datus un attēlot viņus kartē. Ja tik šim sociālajam tīklam ir atvērtais interfejs, viņš viņu var nolasīt šos datus un atvērt kartē. Tas bija diezgan interesanti. Pieņemsim, Twitterim var apskatīties, no, ja kāds no Twitter lietotājiem ieraksta kādu ģeogrāfisku nosaukumu, jo kartē var parādīties, no kurienes nāc. Šobrīd, cik man zināms, es gan neesmu sociālo tīklu lietotājs, ka man liekas, šie atvērtie interfejsi ir pazuduši ar šo. Otrs, kas ar šo saistīts, ir tas, ka šī tehnoloģija attīstījās ļoti strauji, un jau pašā sākumā ražotājs izdomāja, ka viņš mēģinās attēlot New Yorkas taksometrus kustībā. Un tas uzreiz parādīja to, ka tās jaudas, kas ir vajadzīgas, lai reālā laikā parādītu, ir no datora izmantošanas viedokļa ļoti vajadzīgas, ļoti lielas un jaudīgas, un tāpēc šo risinājumu pārnesa mākonī. Šobrīd jau, teiksim, tādas statisku datus parādīt vairs nav nekādas problēmas,
šobrīd jau ar mākoņu palīdzību tiek attēloti jau tādi ļoti kompleksi sensoru dati, arī no, tieksim tā, Anglijā tā ir transporta plūsma, problēmas, kas ir transporta plūsmā, Tokijā tas ir vilcienu transports un risināt tā saucamos multimodālos tīklu problēmas. Labajā pusē var redzēt, tā ir pasaulē otrā lielākā osta, Rotterdamas osta, un šajos ar šiem sensoriem šī informācija tiek padota visdažādākos veidos. Vēl viens, kas tika pieminēts dažādu runātāju tiksim, prezentācijās, ir attēlu apstrāde. Nu, vai dažāda šī attēlu apstrāde. Šeit gan gribētos pieminēt vienu tādu specializētu mākslīgā intelekta paveidu, kas saucās Deep Learning. Tas ir, teiksim, tā mazākais brālis vai jaunākais brālis no mākslīgā intelekta, kas par šie modeļi paredzēti konkrēti uzdevumu risināšanai. Šajā slaidā var redzēt piemēru, kā ar Deep Learning modeļiem var, piemēram, atlasīt logus ēkās, jā, un viņus klasificēt, ielikt datubāzē, un jūs redzēsiet arī šo elementu, teiksim, tā fiziskālās īpašības, kā platums, augstums un varu vēl kaut kas. Bet, nu, tā kā šie modeļi ir diezgan specifiski, tad viņus arī parasti, teiksim, tā vietējiem apstākļiem viņi jāapmāca, lai viņi strādātu puslīdz droši ar mazākām problēmām. Šeit, ko es gribēju minēt, ja es pārskrēju pāri tām tehnoloģijām, kas bija iepriekš un kā arī citi prezentētā rādīja, tad tā būtiskākā lieta, ko es gribētu pieminēt, kā es minēju, tas ir tas, ka ir platforma, un šajā platformā var apvienot visdažādākās lietas, visdažādākos datus, ja, un tad es ieslēgu tādu mazu rullīti, kas principā sastāv no vienā produktā, jūs redzat visdažādākos datus, teiksim, dažādākos avotus, no kuriem šie dati nāk. Tātad pirmais ir tā saucamā ēku tekstūra, ja, kas tiek iegūta no attēlu apstrādes, tie zilie, tātad ir ūdens vadi, kas nāk jau no datu bāzēm. Ja. Šis piemērs ir no Bostonas, no, kas ir izstrādāts ar SRI partneri Blue Sky. Tāpat tās šeit tiek uzreiz tik ieintegrētas arī BIM modulis, ja, kurā jūs varat redzēt ēku, kāda viņa izskatās no, tik, tā, no BIM viedokļa. Nu, jā, viens no populārākiem veidiem šobrīd, kā tiek attēlot arī 3D modeļi, ir tas, ka šie tiek pievienota nevis tikai trešā dimensija, bet tiek pievienota arī ceturtā dimensija, tas ir laika dimensija, parādot, kā ir attīstījusies pilsēta vai vide. Te ir atkal tiek pievienoti kādi inženieru tīkli, ko jūs redzat. Nu, protams, ka tas nav arī, nu, tas nav tikai, kas ir apvienots šajā produktā, tad tur vai risinājumā. Tas ir tas pats, jūs redzat par šo ēku, gan attēls, gan arī tiksim, tā viņu inženieru tiks. Šī daļa, kas arī pievienot, kas ir tas, ka šie dati nāk no pavisam citiem avotiem, dotā gadījumā šie dati nāk no informācijas sistēmas, kas reālā laikā attēlo šajā gadījumā kaut kādas problēmas pilsētā, tiksim, negadījumas pilsētā. Un tāpat tās var pieslēgt klāt arī virtuālos modeļus un ne tikai paplašinātās virtualitātes modeļus, tas, kas saistīts jau ar spēļu, tā saucamie game engine'iem. Mazliet, tikai mazliet par datiem. GISA vai geogrāfiskās informācijas sistēmas māk strādāt ar visdažādākiem datiem. Viņi tie tikai uzskaitīti kā lielākās grupas, bet tā būtiskākā lieta, ko es gribētu piemēt, ka GIS šobrīd spējīgi strādāt arī ar nestruktūrizētiem datiem, ir iespējams datus iegūt no teksta, atrast šo teksta informāciju un pēc tam arī šo teksta informāciju, šo geogrāfisko informāciju analizēt. Šobrīd ir jau parādījies tāds
jauns produkts, biznesa analīzes produkts, kas balstīts uz grafu teorijas, un kas spēja arī, kā es minēju, tiksim tā, iegūt datus no nestruktūrizētiem datiem. Produkts ir gana jauns, viņa attīstība šobrīd tikai sākās, bet nu, produkts ir arī diezgan tāds perspektīvs. Domāju, jau kaut kur maijā mēs spēsim viņu arī nodemonstrēt tepat Latvijā. Bet visas šīs te gudrās tehnoloģijas, kā lai saka, viņas ir ļoti labi, bet nākotnē viņas varbūt kaut kad varbūt arī atmaksāsies, bet tie tūlītāji iegūmi jautājums, ko tad īsti ģis var dot uzreiz, tad viens no tiem, kā lai saka, viena no tām problēmām, kas jau tika minēts, man liekas, jūs minējāt par to, ka ir ļoti daudz Excel datu, ja? Tas ir, laikam, vislielākais datu avots visās valsts un pašvaldību iestādēs, ka šie dati ir sagrupēti, sarakstīti Excel. Excel ir tiešām viens brīnišķīgs produkts, ja viņš ļauj izvērsties, un diemžēl viņš dažreiz ļauj ievadīt arī datus diezgan brīvā formā, un nevienmēr šie dati ir pēc tam apstrādājami normālā veidā, bet tas arī ir sasaistē ar, pieņemsim, ar Excel tabulām. Viss, kas ir Excelī, jūs to, ja tur ir informācija par adresi vai, pieņemsim, Latvijā par kadastru, tad jūs šo informāciju varat ieraudzīt arī kartē. Protams, priekš iekštelpām tā ir problēma, tāpēc, ka iekštelpās nav XY koordinātas, ja normālā veidā, un tā problēma pēc savas būtības ir daudz kompleksāka. Ja viena lieta, ka jums ir kaut kāda mērierīce atrodas skapī, skapis atrodas telpā atrodas ēkā un tā tālāk, un tikai ēkai pēc tam ir kaut kāda XY koordināta vai XY, Z koordināta vai M koordināta, un tikai tad jūs viņu tu varat ieraudzīt kā kartē. Vēl, ko gribētu pateikt par tiem tūlītējiem ieguvumiem, kas nāk no Excel, ļoti daudz organizācijām šie Excel ir. Šos Excelus var ļoti ātri atrast šo informāciju, kas, ja pieņems Excel ir uzskaitīta kaut kādu nekustāmiem īpašiem, tad jūs kartē jūs varat ieraudzīt. Tas notiek praktiski uzreiz. Ja šī informācija ir sakārtota, tad tur tas ir viens klikšķis. Ja nav sakārtot, viņa jākārto. Tas ir viens iegums, ko parasti organizācijas iegūst, mēģinot šo informāciju parādīt kartē. Un otrs iegums ir bieži vien, tā, kad šo informāciju parāda vadībai, tad bieži vien vadībai rodās kaut kas pavisam pašam savas prasības, kā šai informācija jāizskatās. Tas nozīmē, ka tomēr cilvēkiem tas skats, kas parādās kartē, ir mazliet savādāks, nekā jūs to redzat tabulārā formā vai kaut kas. Viens no tādiem ļoti populāriem informācijas vizualizācijas rīkiem ir tās uzmēs dashboards vai vadības paneles, ja viņu var pielāgot visdažādākiem mērķiem, un tas ir tāds liels konstruktors, un tas var izmantot gan vadībai, gan procesu vadībai un tā tālāk. Es pieļauju, ka jūs vienu no tiem pirmajiem tādiem populārākiem vadības paneļiem visi esat redzējuši, ja viņi varbūt nebija tikai reklamēts, bet Covid laikā bija tāds Hopkins institūts kopā ar ESRI izstrādāja paneli, kurā visā pasaulē varēja redzēt Covid izplatību. Ja apmeklējuma skaits tur bija miljonos dienā. Nākošais par to vienkāršību, ja mēs runājam, tad ESRI kā ražotājs piedāvā risinājumus, kur nav jāprogrammē. Tas ir tas būtiskākais iegūms, un tas, kas varbūt nav varbūt tik daudz, kā saka, ķisisks, bet nu, tā vai citādi, ir risinājumi arī, kas ļauj procesus automatizēt. Jebkura biznesa procesa tomēr tā ir ķēdīta no darbībām, un tur ir savi rīki, kādā veidā var, piemēram, ievākt datus, nodot to citam departamentam, lai departaments pieņem lēmumu vai noraida šos datus, atkārtot viņus pārbaudīt un jau pēc tam šo datu pamata pieņemt lēmumus. Un viss tas ir noteikti procesa automatizācijas rīkos. Atkal tur nekas nav jāprogrammē, bet ar loģisku
soļu palīdzību var, var veikt diezgan sarežģītas biznesa procesus. Ja priekšēsīt tas saucās workflow managers, es domāju, ka daudzi varbūt ir zina Microsoft, tas ir Power Automate, līdzīgs produkts, ja, un viņi pie tam var tikt integrēt. Tāpat tās daudzi runātāji šodien runāja par sadarbību. Sadarbība tā diezgan interesanta lieta, pēc būtības tā ir integrācija, tikai tieksim, tā zemā, tikai integrācija ir mazliet zemākā līmenī, sadarbība tā ir augstākā līmenī, sadarbība var notikt gan organizācijas iekšpusē starp individiem, gan departamentiem, bet tāpatās šī sadarbība var notikt arī starp organizācijām. Pēc tam tas atkal šo sadarbību, ja tas tiek darīts vienas platformas ietvaros, tad to var ieslēgt ar pāris klikšķiem, to var izdarīt ļoti ātri, kā piemēram pagājušā gada beigās divas dažādas organizācijas, kā pieņemsim ugunsdzēsēji un ūdens saimniecības dara vienu un to pašu lietu, viņi apseko hidrantus, katrs pa savam, jā, un tad vienkārši šajā gadījumā šīs divas organizācijas, kuras izmantoja vienotu platformu, tikai saslēgtas, jā, ar sadarbības iespējām, tā saucās collaboration iespējām. Viena lieta par integrāciju, ko es gribētu pieminēt, es jau minēju iepriekš par šo sensoru serveru vai geoevents serveri. Tas arī viens no tādiem ļoti jaudīgiem integrācijas veidiem, jo principā viņš var paņemt jebkuru informāciju no citas sistēmas un attēlot viņu jau GIS sistēmā. Kā nākošo, kas ir ļoti populārs šobrīd, es gribētu minēt, tas saucās lauku apsekojumi, lauku lietotnes vai field maps, surveys un tam līdzīgi angliski, bet principā tas tieši nekustāmo īpašumu apsekošanai šīs lietotnes tiek izmantotas ļoti plaši arī Latvijā. Tā būtiskā lieta, ka šīs lietotnes var tik konstruētas, viņas nav programmējamas. Viņas nevajag programmēt, viņas var arī noprogrammēt, var kastamizēt, bet būtībā pa 99% viņas var strādāt ļoti autonomi. Šie rīki ir ļoti elastīgi, šīs lietotnes veidi arī ir dažādākie, tie var būt tā saucamie kartes centriski, tie var būt arī anketas veidīgi, tie var būt arī, ka jūs lauka apstākļos nevis ievāciet informāciju par kādu konkrētu objektu, bet jūs ievāciet informāciju par kādu novērojumu. Tur ir speciāla aplikācija, Quick Capture, apmēram. Tāpat tās jūs lauka apstākļos ar konfiguratīvu lietotni varat ievākt informāciju, tā saucamā Oriented Imagery, tas jūs varat nofotografēt kādu objektu, jūs varat nofotografēt viņu no dažādām vietām, un jūs kartē redzēsiet, no kuras vietas, kādā virzienā jūs skatāties. Protams, tas, ar ko jūs fotografējat, viņam jābūt iekšā kompasam, jā, lai viņš noteikti, uz kuru pusi jūs skatāties. Un tā pamazām mēs esam nonākuši pie tās tēmas, jā, kas ir tomēr ģeogrāfija ir plašāks, jā, tas ir jautājums par iekštelpām. Arī iekštelpās ar šīm pašām lietotnēm jūs varat diezgan daudz ko izdarīt un par pamatu ņemot visdažādākos datus. Tātad, ir tāds speciāls produkts ražotājiem, kas saucās Indoors, kas ir iekštelpu GIS, ja mēs tā varam teikt. Tad viena no tām pamatlietām, kas ir nepieciešama iekštelpām, tā ir iekštelpu kartēšana. Protams, ja būtu jākartē viss no jauna, visas sienas, vispārreiz, tas būtu diezgan tāds interesants pasākums. Taču datus var iegūt no visdažādākiem avotiem. Tie var būt BIM dati, tie var būt arī CAD faili visdažādākie ražotāji. Ražotājums visciešākā sadarbība ir ar Autodesk, ar viņu produktu BIM 360, bet tāpat tā sadarbība pieņems atbalsta atvērtā standarta AFC formāta. Tāpat ar Revit faili, DVG, DGN, viņus var ielasīt iekšā un šī informācija parādās uzreiz. Tur nekas nav papildus vajadzīgs. Klāt tiek pievienota šī, tieksim tā, geogrāfiskā informācija, jūs arī, kas ir apkārt šīm mēkām, jūs varat skatīties viņus. Šo informāciju jūs varat aplūkot gan
2D, gan 3D, gan arī ļoti apakšā kaut kādas satelīta kartas. Jā, es vienu būtisku lietu īstenībā aizmirsu par satelīta kartēm. Jūs ļoti daudz runājat par droniem. Droni, tas ir viss jauki, bet satelīti kā tādi, viņi arī nestāv uz vietas, viņi attīstās un attīstās ļoti būtiski. Tā, ka šobrīd jau, ja jūs noteikti zināt Ilona Maska šo Starlink tīklu, tad šobrīd arī, es pieļauju, ka arī virs Latvijas, jau ir tā saucamie satelīti, kas izvietoti zemējās orbītās. Tātad no kosmosa ir pienākuši tuvāk, un viņu, tieksim tā, viņu pārlidojumi pāri teritorijām jau notiek katras divas stundas. Tas tīkls ir tik tālu, jā. Un šie, tad cenāk mums jau nav jāskatās uz droniem, bet nu jau uz satelītiem. Jā, tas ir, tad, jā, šie satelīta tehnoloģija, jā, tur gan ir speciālas tehnoloģijas, tā ir SAR tehnoloģija, ne visu informāciju, ko var iegūt ar lielajiem satelītiem, var iegūt arī ar šiem mazajiem. Šie mazie satelīti, vai nesauks viņus par mazajiem, bet šie zemās orbītas satelīti, viņi ir domāti vairāk, lai noteiktu izmaiņas. Tieši tāpēc, ka viņu pārlidošanas laiks ir 2 stundas par kaut kādu teritoriju, un viņi pārlidot tieši pa vienu noteiktu orbītu, tad respektīvi pat, ja viņi skatās kaut kur uz turieni, tajā orbītā viņi tāpatās redzēs no tā paša leņķa tieši to pašu objektu. Tātad tās izmaiņas, ja tur būs, viņi varēs noteikt. Primārais pielietojums ir izmaiņa noteikšana, un, protams, primārais pielietojums ir militārais. Ja. Jā, tas ir par satelītiem, ko es aizmirstu pateikt, tā kā un par droniem, jā, bet nu, tas ir tāds pats par sevi. Ja tas pirmais modelis, kas ir indoors paketē, kā es teicu, ir kartēšana, tad nākošais vai otrs modulis vai iespējas ir šo iekštelpu plānošana. Pēc tam šo iekštelpu plānošana ir tā, ka no vietas plānošana, tas ir cik daudz izvieto un ko izvieto to, bet tāpat tās ir šīs vietas rezervēšana. Arī mobilis ar mobilām iekārtām no turienes jūs varat rezervēt vietas, skatīties, kas kā ir bijis. Nu, un tad, es domāju, viens no pēdējiem, kas ir arī varbūt interesants, kas ir nu, iekštelpas, tā tomēr būtiski ir noteikti, kur mēs atrodamies iekštelpās, jā, kur atrodas mūsu pamatlīdzekļi un tādas lietas, ja tad tiek piedāvāts arī iekštelpu navigācija. Šo, protams, iekštelpu navigācija nevar izmantot ne GPS signālu, pareizāk būtu tātiet GNSS signālu, tas jo GPS ir tikai viena satelītu sistēma, kas dod pozicionēšanu. Tātad, lai izmantotu iekštelpu navigāciju, ir vajadzīgi kaut kādi sensori, lai noteiktu, kur jūs atrodaties. Un šie sensori ir tā saucamās mazās bāciņas ar beaconi, jā. Mazas iekārtas, kuras var strādāt diezgan ilgi uz baterijām, viņas nav arī tik no drošības apstākļiem tik bīstamas, ja viņas tikai raida signāli, tā ir tiešām tā kā bāka, ja, kas tiek izveidota dažādās telpās, lai noteiktu, kur te katrs atrodas. Ja. Un tad, ja jūs no šī viedokļa skatāties, jūs varat veikt navigāciju visdažādākajās telpās, tie pielietojumi ir gan lidostas, gan termināli, gan gan arī slimnīcas pieņemšana, kas ir diezgan sarežģīti objekti. Un, protams, ka tā, kad jūs izmantojat šo pozicionēšanu, jūs iegūstat arī analīzes datus. Nav tā, ka tikai jums navigācija šie dati tiek izmantoti, bet jūs pēc tam varat arī analizēt, kuras telpas, kuras vietas ir visvairāk izmantojamas. Ja. Nu, mazliet par tiem izmantošanas veidiem, ja, teiksim tā. Šobrīd indoors, es drīkstu minēt, ka arī nekustām īpašumi kaut ko darīja. Jā, ja, mēs kaut ko darām. Ja. Bet jebkurā gadījumā, ja mēs runājam par valsts nekustāmiem īpašumiem, tad arī jāsaka, ka tomēr valsts nekustāmiem īpašumiem ir pirmie Baltijā, kas no komerciālā viedokļa sāk šo tehnoloģiju iepazīt. Universitātes, Tehniskā universitāte, Rīgas Tehniskā universitāte, Tartu universitāte jau arī kā pilotprojektus šos ir izmantojusi. Un tā arī kartēšanas nolūkiem
zinu, ka jūsu Lietuvas kolēģi ir ieinteresējušies tieši uz jūsu piemēru, ka varētu šo tehnoloģiju apskatīties. Un šis ir viens no tādiem Eiropā vistuvākiem tā saucamiem use case'iem, kad Deutsche Bahn ir jau ieviesis šo indoors risinājumu gan pamatlīdzekļu atsakošana, gan pozicionēšana, gan tā, navigācija telpas, gan arī šo telpu managementam. Un kā pēdējo, tā kā, diemžēl, mums jāiztiek šobrīd tikai ar slaidiem, es gribētu jūs aicināt visus, kuri interesē GIS tehnoloģijas maijā uz mūsu konferenci, kas notiks no 15. līdz 17. maijam. Tās laikā divās, šeit ir trīs dienas, trešā diena tāda diezgan speciāla, bet no divu dienu laikā jums būs iespējas ne tikai klausīties prezentētājs, bet būs arī ļoti daudz demonstrāciju, būs tehniskās demonstrācijas, tehniskās sesijas. Es nemaldos, tehniskās sesijas būs apmēram 5 paralēlas, tikpat daudz būs lietotājs tās no visas Baltijas, ja, un tāpat arī runātāji būs no Eiropas. Paldies par jūsu uzmanību!